Tu apvēri to, ka viss game over. Tev var lamāties. Uz Latviju atbrauca, bet politikā tā arī neaizgāja. Un es varu runāt par to ļoti atklāti. No kā tu baidies? Tici vai nē? Kas par ir plāns? Jā, viņš saka, jau ir atklāti. Protams, ka atklāti. Vai naudā ir laime? Kas bija jauns, es staigāju apkārt, man bija viss tur, es biju ar briljantu ķēdēm un aprocēm un gredzeniem. Nu, droši vien es nopirku kaut kādu tur, nezinu, 7 karātu vai 5 karātu briljantu tur gredzenes sievai tanī laikā, bet es pat neatceros, cik, kā un tas. Es augstu redzēt 23. marta cīņu. Kaspar pērnā gada 23. jūlijā savos sociālajos tīklos tu nopublicēji bildi ar T-kreklu, kur bija rakstīts valstī jāsāk ar sevi. Un pie bildes pierakstīja tekstu: es nestāvēšu malā, kad manējos sit. Es braucu mājās, palīdzēt savai valstī, redzot, ka Latvija kļūst par represīvu valsti un liek cilvēkus cietumā dēļ viņu politiskajiem uzskatiem. Un sauc jauniešus uz pratināšanām dēļ dziesmas ievietošanas YouTube. Gluži kā PSRS čekas laikos. Aicinu visus nākt palīgā un aizstāvēt mūs kopā. Es pievienojos KPV LV partijai un eju politikā. Uz Latviju atbrauca, bet politikā tā arī neaizgāja. Palīdzēja viņiem iet politikā. Tu biji pārliecināts, ka tu iesi politikā, vai tā bija aģitācija? Jā, tādā momentā es biju pārliecināts. Es būtībā visu daru to, par ko es esmu pārliecināts. Un tādā momentā varbūt tas bija tāds ļoti ātrs un bravūrīgs solis, bet tādā momentā es tā jutos. Tad, kad es atbraucu uz to Latviju, un arī īstenībā tas bija nedaudz pa vēlu, lai tā pilnvērtīgi iesaistītos. Tas bija tieši tam. Laiks nebija pat pietiekami garš, lai es varētu kvalitīvi iesaistīties un izanalizēt un izdomāt tieši, ko es tur darītu un kā palīdzētu, bet es domāju, ar to soli vien es pievērsu uzmanību tai politikai un cilvēkiem, kad ir pašiem jārūpējās un pašiem jādomā, un tāpēc es to darīju. Vai tevprāt, kādai jābūt valdībai Latvijai, lai cilvēki šeit justos labi, droši, pasargāti? Es domāju, noteikti tādai, kas komunicē ar cilvēkiem. Tāda, kur cilvēkiem ir viegli saprast, jo gudri runāt un spriest un taisīt kaut kādus grafikus var visi, vai ne? Bet būt kontaktā ar savu tautu un būt kontaktā ar cilvēkiem un likties viņiem būs komfortabli un saprotamiem, tas ir cits. Kad atbrauci uz Latviju, kāds bija tavs plāns? Mēs redzējām tevi filmas pirmizrādē, redzējām tevi kā basketbola ekspertu. Mans plāns bija, īstenībā, es atbraucu uz Latviju ar mazu somiņu uz pāris dienām, un viens no mērķiem bija aiziet uz manu pirmizrādi. Es aizgāju uz pirmizrādi un tādā laikā kaut kā aizķēros šeit Rīgā, sāku iet uz Grīziņkalnu trenēties, jo parasti, kad man dzīvē tāds posms, kad es īsti nezinu, neesmu pārliecināts vai nezinu, ko es vēlos darīt, un tad es vienmēr aizēju uz turieni patrenēties, atceros, kā mēs tur kopā ar brāli tur kaut ko braukājām karuseļiem, ar šiem bumperkārs, kā viņas sauc latviski, vai ne? Un tad lēnām viss sagriezās tā, ka vēl joprojām esmu šeit. Kā tev ienāca prātā doma par pēdējo spēli savā karjerā? Tu par to biji domājis pirms tam, ka tu gribi, lai tas tieši notiek Latvijā tieši 40 gados, vai tas arī notika tā spontāni? Man bija tāds mērķis nospēlēt līdz 40 gadiem. Un pienāca tā dzimšanas diena, un es jau biju domājis, ka varētu taisīt to spēli pēdējo, bet nebija īsti kaut kā, nebija tā sakritis. Laiks, protams, ka bija, bet es nebiju īsti aizdomājies, nebiju tam pieķēries. Un tad vienu dienu piezvanīja man Edgars Buļšs, un viņš saka, vecīt, es dzirdēju. Mēs toreiz jau arī, es biju viņu saticis tieši, kad es atbraucu uz Rīgu. Kaut kādā septembrī bija izlases spēle, man liekas, jā.
Un es teicu, jā, būtu forši nospēlēt to pēdējo spēli. Un viņš man pazvanīja burtiski 2 nedēļas pirms tās spēles, kad es nospēlēju pēdējo spēli. Kaspar, ir plāns? Jā, viņš saka, jau ir plāns, vai tu negribi tagad izdarīt un nospēlēt to spēli? Un es saku, davai. Pēc 8 mēnešu pārtraukuma un 3 treniņiem ar Jūrmālas komandu, cik man ir zināms, 3 treniņus aizvadījāt, ja? 2 vai 3. 2 vai 3. Bet nevienā nebija 5 mēs nespēlējām, jo pietrūka spēlētāji. Mums tikai bija 8 spēlētāji. Tu parādīji labu sniegumu, bet ja mēs nedaudz pakavējamies atmiņās par Baronas laikiem, varbūt tieši šādu sniegumu no tevis gaidīja tad. Bet kas pietrūka, kas par motivācijas trūkums vai kādi citi apstākļi? Teikšu atklāti, tajā laikā man pietrūka viss. Pietrūka motivācijas trūkums, pietrūka disciplīna, pietrūka koncentrēšanās. Tas bija tāds ļoti grūts gads manā dzīvē. Un es varu runāt par to ļoti atklāti un uzņemties atbildību. Protams, tajā laikā viņi gaidīja daudz vairāk no manīm, un arī es gaidīju. Bet bija tāds posms dzīvē, kad es nevarēju saprast, vai man īsti bija apnicis spēlēt vai nebija apnicis spēlēt. Es nebiju bijis ilgus gadus Latvijā un tāds kaut kāds pārējais posms. Es vienkārši biju pārāk aizņemts un sapinies ar dzīvi, nekā domāt par basketbolu. Bet man ir jauns laiks, boks atkal dzīvē, un kas ir tāds ļoti prasīgs. Ja salīdzina meiteni, tad ļoti greizsirdīga un prasīga un prasa daudz laika, un visu laiku jābūt ir možam un gatavam pieveltīt uzmanību, un tagad ir forši. Par boksu mēs vēl parunāsim. Nākamajā dienā pēc savas pēdējās spēles tu pamodies, ko tu nodomāji? Tu apvēri to, ka viss game over, vairs nebūs nekāds basketbols? Nākamajā dienā pat es vēl par to īsti nedomāju. Bet es jutos baigi forši, un tu teiksi atkal par boksu vēlāk, bet kad es aizgāju uz boksa trēniņu, un es tagad sapratu, viss, es vairs neesmu basketbolists, to es nolisu malā. Es tagad esmu tikai bokseris, un man bija tāds vieglums, ka es to gribēju izdarīt, tas ir izdarīts, un ir pielikts foršs punkts. Es jūtos par to gandarīts. Labi, tu esi aizgājis no basketbola, bet sportā tu vēl joprojām esi, jo 23. martā tev ir gaidāma cīņa. Jā. Cik grūti ir atrast pretinieku sev līdzvērtīgi, jo tev, Kaspar, ir 40 gadi? Un tas nozīmē, ka man ir grūtāk, jo man ir 40 gadi, bet es tādā formātā, ka man būtu 25, tad nevar saprast, kādu atrast. Es jau nezinu, vai tu varēsi pavilkt, kādā formātā tu esi. Pēc 23. martā es varēšu novērtēt. 23. vajadzēs nākt un skatīties. Tad, kad es sāku atkal trenēties boksā, es izgāju olimpisko testu, kas ir olimpiskā vienībā, kur katru minūti tev ņem asinis no pirksts, lai redzētu tavus pienskābi līmeņus, tev ir maska virsū, lai redzētu, cik tu elpo, neelpo, tev ir sasprausts visapkārt sirdī dažādi aparāti, vadiņi. Un es izgāju to testu, un pēdējo reizi, kad es biju gājis, tad man bija 30 gadi. Un es tikko biju beidzis boksēt. Un tā bija tā Latvijas izlase, uz kuras atbraucu. Tagad vai nekad es biju tādā, teiksim, ļoti labā formā. Un tad pēc tā testa man vajadzēja iet parunāt ar to doktoru, kas taisīja to testu. Un es apsēdos, viņš saka, Kaspar, ko sāksim ar sliktām ziņām? Es saku, labi. Viņš saka, kad tev bija 30 un kad bija labā formā, tu leci 45 centimetrus. Viņš saka, tagad tu leci zemāk, 42. Viņš saka, jā, un labās ziņas ir tas, ka tādā skriešanā un tavā kondīcijā tu neesi izmainījies. Viņš saka, tas ir vispār ļoti reti, ir tas vai no dabas dots, vai no kaut kāda gēna, bet tas ir, ļoti, ļoti rēts gadījums, ka cilvēkam tā ir. Un tāpēc tagad saprotu, man cilvēks saka, tev 40 gadi. Un es saku, jā, bet es jūtos tāpat kā 25. Un cilvēks skatās uz mani, tas idiots. Ko viņš tur runā? Zin kā, viņš tikai vēl grib pavilkt kaut kādu savu jaunību. Un tagad es saprotu, kāpēc. Un ja kādam ir jautājumi, lūdzu, AR sporta studija, tur ir rings, velciet 100 un nākiet, un mēs atbildēsim uz visiem jautājumiem.
Es augstu redzēt 23. marta cīņu. Es arī. Vai tu sako līdzi Maira Brieža profesionālajām boksa gaitām? Vai tu viņu personīgi pazīsti? Maira Brieža karjerē, protams, ka es sekoju. Viņš ir Latvijas labākais boksers un ne tikai Latvijas labākais boksers. Par to mēs visi ļoti lepojamies. Un arī viņš ir daļa no cilvēkiem un no mūsu zāles, kas nāk un trenējās. Mēs, starp citu, vakardien ģērbtuvē nedaudz pajautāju viņam dažus padomus, kā boksēt, kā man labāk izmantot savas priekšrocības. Protams, tas ir ļoti liels bonus, kad tev zālē ir cilvēks, kuram tu vari pajautāt tieši par to sportu. Tāpat kā, kad es spēlēju basketbolu, tas bija liels bonus, kad es varēju kaut kādiem jauniem, labi, es neesmu jaunais, bet arī sportā es esmu jaunais. Un tas ir baigi forši, kad es varu parunāt ar cilvēku un pajautāt, kā tu domā, ko labāk izmantot, varbūt kādus man fightus paskatīties, kādu stilu man skatīties līdzi, un tas ir baigi forši, jā. Viņš labprāt dalās ar tevi. Jā. Zālē tur mums ir tāda ļoti, tur ir daudz ļoti augstas klases sportisti, bet, kad tu esi savā sportā kaut ko sasniedzis, tad tu saproti, ka svarīgi ir radot apakaļ un svarīgi ir dalīties. Mēs jau esam visi tur dēļ viens mērķis, lai mēs visi kļūtu labāki, stiprāki un kaut ko sasniegtu. Mēs neesam pretinieki. Tā kā. Kaspar, izlasīju tavu grāmatu, 3 reizes raudāju, 3 reizes mainīju savas domas par tevi. Es tev nejautāšu ne par attiecībām, ne par apreibinošām vielām, bet ir viens jautājums, kas man ļoti interesē, tā ir nauda. Lasīju, ka grāmatā bija aprakstīts, ka tev ļoti patika tērēt naudu. Pastāsti, kura ir bijusi pati dārgākā lieta savā dzīvē, kuru tu esi nopircis? Tas bija vairāk tāds, ka tu esi jauns un tev daudz, kas tiek dots un tādos cipros un apmēros. Tu neaizdomājies un tu nesaproti, ka beigās tas jau nebūs tāda baigā vērtība. Es pat tagad domāju, kas tāds baigā vērtība. Tas, kas man toreiz bija tās vērtības, un tagad es neskaidros. Toreiz, kad es biju jauns, es staigāju apkārt, man bija viss tur, es biju ar briljantu ķēdēm un aprocēm un gredzeniem. Droši vien es nopirku kaut kādu tur, nezinu, 7 karātu vai 5 karātu briljantu tur gredzenes sievai tajā laikā, bet es pat neatceros, cik, kā, un tas, lētas nebija droši vien. Bet tas tā kaut kā tagad man pat jāpiedomā, kas tas bija tas dārgākais vai labākais, jo tās vērtības mainās vairāk. Bet to saprot tikai izdzīvojot un to pieredzē izdzīvot cauri, kad viss nav saistīts ar naudu vai kaut kādām dārgām dāvanām. Protams, kas ir forši, kam nepatīk dāvanas un kam nepatīk nauda vēl joprojām. Man patīk nauda un dāvanas. Vai naudā ir laime? Naudā, protams, ka nav laime. Tas ir vairāk kā skaidrs. Ja naudā būtu laime, tad daudz cilvēku būtu laimīgi un vispārēji būtu nelaimīgi, vai ne? Vēl vairāk cilvēki. Bet tas nav tā. Nauda, protams, ka palīdz dzīvi taisīt komfortablāku. Vai tu lasi par sevi komentārus un vai citu cilvēku viedoklis par tevi ietekmē? Tev var lamāties? Man tāds jauns teiciens ir. Nē, mēs pīkstuli varam uzlikt. Man tāds teiciens ir, tici vai nē? Jo es esmu, kas es esmu, un es darīšu to, kas man liekas pareizs un kā liekas pareizs. Un ko domā citi cilvēki, kādas viņi grib uzrakstīt komentārus un kā tas liek viņiem justies. Un tā ir viņa darīšana. Protams, es nedaru tādas lietas, ko es domāju, kas kādu apvainotu vai aizskartu, bet kā es dzīvoju savu dzīvi, tā es viņu dzīvoju. Un ja kādam tas liksies nepareizi, tad dzīvoju citādāk. Dariet citādāk. Un, tas arī viss, ko es varu nokomentēt par komentētājiem. Tu tici Dievam? Es ticu visumam, Dievam. Man tādas savas attiecības. Tas būtu vēl garāks stāsts, mums vajadzētu interviju. Atsevišķi raidījumi. Atsevišķi raidījumi, jā. Nosauc 3 cilvēkus, kuri tevi iedvesmo. Tagad es neesmu tā iedvesmojies no neviena cilvēka. Es iedvesmojos varbūt no grāmatām, iedvesmojos dažādām.
Kad es biju vispār savas, es pat nevarētu vēl teikt karjeras sākumā, kad es biju tikai jauns puika, vai ne, kad mums tika uzlikts pirmais satelīta šķīvis Jelgavā uz balkona, kad mēs ar Bračku gaidījām NBA līdz tur arī, cik tur tiem 3 vai cikiem no rīta, protams, tad man bija Čārls Barklīs, ko vēlāk paveicās, kad dzīvē vairākas reizes satika un bija iespēja viņu parunāties, jo viņš bija labs draugs manam universitātes treneriem. Tas bija tāds, likās baigi krūti, tāds sapnis. Un neslēpšu, toreiz gribēju spēlēt kā viņš. Man varbūt caur dzīvi ir bijuši kaut kādi cilvēki, kas kaut kur ir pieskārušies no kā es esmu kaut ko paņēmis, bet tā, kad es esmu vēlējies sevi taisīt pēc kaut kāda viena tēla, tā nav bijis. Un es vairāk cenšos paņemt daudz ko no tādu kādu, nevis daudz ko, bet kādu mazumiņu no dažādiem cilvēkiem. Pieņemsim, boksā man noteikti jāsaka paldies Ričardam Stīlam, kas bija mans pirmais treneris. Viņš bija man tāds mentors, fantastisks cilvēks. Un mācītājs. Un jā, ar ko es vēl joprojām kontaktā. Mans varbūt pat tāds, kas sportā ir palīdzējis Marks Filipī, kas man bija mans treneris universitātē, tieši strengths and conditioning, kas vēl joprojām ar to dara, un viņam sava zāle, un kas man palīdzēja arī sagatavoties boksam, fiziskajā, un pēc tam atkal sagatavoties basketbolam. Un par dzīvi man ir daži cilvēki, bet man nav tāds varbūt kāds 1 vai 3 cilvēki, ko es teiktu, šis, un es gribu būt tāds kā viņi. No kā tu baidies? Baidos? Atklāti? Protams, ka atklāti. Ne no kā? Tu esi bezbailīgs. Bailes kādreiz nāk, bet viņas nāk. Baidīties ir normāli, bet tas var notikt kaut kādā nelielā situācijā, kas varbūt nekomfortabla, bet tad tev viņas ir jāpārvar, jo bailes ir normāla dzīves sastāvdaļa. Ja tu nebaidies vispār, tad tu nedzīvo droši vien. Bet tā, kad varētu pateikt, man ir kaut kādas fobiskas bailes no vienas lietas vai otras. Noslēdzošais jautājums. Kaspar, kāda ir dzīves jēga? Man liekas, ja es būtu sapratis, kāda tā dzīves jēga ir, tas varētu beigt dzīvot. Bet tas jautājums ir jāatrod katram pašam, kāda tam cilvēkam ir dzīves jēga. Un mana pēdējā laika jēga būtu, es teiktu, ka dzīvot tā, lai ir jauni pārbaudījumi, lai tu satiec jaunus cilvēkus, lai tu piespiedzi sevi izdarīt kaut ko, kas varbūt liekas nav viegli sasniedzams, varbūt nebaidies pamēģināt kaut ko jaunu. Dzīvo, jo manā izpratnē, no kā varētu baidīties, ieslīgt vienkārši kaut kādā monotonā un garlaicīgā un vientuļā un noslēgtā dzīvē. Paldies, Kaspar. Paldies.